Prieks ir lipīgs, tā saka mācītājs Rināls Grants, iepriecinot citus gūst visa draudze. Tāpēc otrajos Ziemassvētkos par tradīciju kļuvušas vecās svētās Ģertrūdes draudzes rīkotās Ziemassvētku pusdienas vientuļajiem un masturīgajiem iedzīvotājiem. Daudziem šī ir vienīgā iespēja svinēt svētkus. Un šogad draudzei galdu klāšanā un pusdienu gatavošanā palīgā pieteicās Kanādas vadītās NATO kaujas grupas karavīri. Turpina Zanda Ozola balode. Jau no agra rīta vecajā svētās Ģertrūdes baznīcā notiek gatavošanās vienam no gada nozīmīgākajiem notikumiem. Klāti balti galdauti, dekorācijas un iedegtas sveces. Vairākus gadus otrie Ziemassvētki šajā draudzē tiek svinēti ar svētku pusdienām tiem, kam Ziemassvētku laikā un arī ikdienā klājas grūti. Tiek aicināti visi, kas ik ceturtdienu šurp nāk uz zupas virtuvi. Prieku viņa acīs noteikti var redzēt. Citreiz arī cilvēki ir pat arī raudājuši, un citreiz cilvēki ir teikuši, ka tie viņiem ir bijuši tā vienīgā reize, kad viņi jutušies šo svētku, piedzīvojuši tādu prieku. Vairāki Ģertrūdes draudzes cilvēki savukārt ir teikuši, ka viņiem Ziemassvētki tajā brīdī notikuši, ka viņi redzējuši viņu prieku. Pamanīt, pievērst uzmanību, iepriecināt, pateikt labu vārdu. Ar šādu motivāciju šogad draudzēja svētku pusdienu rīkošanā pievienojušies arī karavīri. Daļa ar naudas ziedojumu ēdienam, daļa ar praktisku palīdzību. Svētku pusdienas varētu būt tās labs stimuls arī katram no mums atcerēties, ka ikdienā mums ir līdzās cilvēki, kuriem klājas sliktāk, kuriem ir grūtāk, kuriem mēs varam palīdzēt. Vientulība un grūtības nav svešvārdi arī karavīriem Ādažu bāzē. Šis ir pirmais gads, kad draudzes pusdienu rīkošanā iesaistījušies karavīri no Kanādas, ASV, Spānijas, Itālijas, Albānijas un Slovenijas. Būtu nākuši vairāk, bet ierobežotās vietas dēļ galdu klāšanā, dziedāšanā un ēdienu izdalē piedalīties ļauds 12 karavīriem. Esam tālu prom no mūsu ģimenēm, bet mums joprojām ir iespēja dot sabiedrībai šeit, un tas ir liels prieks palīdzēt, parādot, ka jā, mums ir nozīmīgi visi mums apkārt. Ziemassvētki ir ļoti vientuļš laiks. Mēs saprotam vientulību, ja esam prom no ģimenēm. Cilvēkiem, kas nāk uz šajieni, atraitņiem vai tiem, kam nav ģimenes tūmā, mēs gribam atdarīt. Nācijai, kas mūs uzņem, dod mājas šajā pilsētā, nest svētību, pacienājot ar siltu ēdienu, pasveicinot. Gan ikdienā, gan Ziemassvētkos draudze ar pusdienām nodrošina aptuveni 250 cilvēkus. Šodien katram sagādāt arī dāvana. Ik ceturtdienu pusdienu gatavošanā iesaistās vairāk nekā 10 draudzes locekļi. Gunta to dara ceturto gadu. Tas mans aicinājums. Neko nevar darīt. Tā nu kurš ko atrod to labdarību. Man tas ļoti apmierina. Cilvēciņi pēduši apmierināt, viss kārtībā. Man viss patīk šeit. Dziesmas un pusdienas. Te vienmēr ir labi. Te nekad neviens nerājas. Zanda Ozola balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.